Man krūtsvēža diagnoze noteica 2013. gada septembrī. Pirmā reakcija bija šoks, trieciens, jo šo diagnozi galīgi negaidīju. Es gāju pie ārsta regulāri un pilnīgi noteikti negaidīju, ka man pateiks, ka man būs operācija. Un tāda diezgan radikāla operācija turklāt. Ķīmijterapija, startterapija un pēc tam arī hormonu terapija. Kā es jutos, kad es uzzināju? Es biju gatavs. Zeme zem kājām pazūd. Kad jautājums ir, kāpēc tas notiek ar manīm? Ko es esmu izdarījusi ne tā? Kāpēc? Un tad bija aizvainojums uz visiem, par visu. Diagnoze bija atšifrēta 2 rindkopu garumā, un es sapratu tikai pēdējo teikumu, ka nākošo taktiku būtu jāapspriež ar ārstu onkologu. Protams, ka tajā brīdī, kad tev ir diagnoze vēzis, tad, protams, tās pirmās emocijas ir tādas, protams, ka nepatīkamas, īpaši ņemot vērā, ka tobrīd man kā reiz labs draugs ar vēzi, un viņam, diemžēl, bija tā kā pietrūka laika. Tu neesi viens. Reizēm šķiet, ka mūsdienās vēzis kļūst arvien agresīvāks, viltīgāks un neizbēgamāks. Tomēr lielā mērā slimības attīstību var ietekmēt arī mūsu dzīvesveids un ikdienas izvēles. Otrs biežākais nāves cēlonis Latvijā ir ļaundabīgi audzēji. Ik gadu Latvijā tiek konstatētas aptuveni 11,000 jaunas saslimšanas ar vēzi. Un vidēji gadā 5,000 cilvēki, kuriem konstatēts ļaundabīgs audzējs, mirst. Joprojām tas ir tā kā tabū, tā kā stigma, tā kā stereotipi, kuri ir jāpārvar, jo vēzis ir hroniska slimība, ar kuru lielākoties cilvēks sadzīvo. To, ka onkoloģija ir psihosomatiska saslimšana kā tāda, neviens līdz šim vēl nav atcēlis, tā kā joprojām ir šī saistība starp galvu un ķermeni. Dzīve turpinās arī pēc diagnozes vēzis. Tomēr vēzis ievieš savas korekcijas arī savstarpējās pārattiecībās. It īpaši, ja tas ir kāds no dzimumspecifiskajiem audzējiem – krūts, olnīcu, dzemdes kakla vai prostatas vēzis. Tā ienākšana maina ģimenes dzīvi, vīrieša un sievietes pašapziņu, savstarpējās attiecības un intīmo dzīvi. Ja mēs runājam par šīm reproduktīvās sistēmas lokācijām, tad viņas arī savā pamatā tomēr jau ir saistītas ar seksualitātes jautājumiem. Krūts zaudēšana, nenoliedzam ķīmijterapijas iedarbība vispār uz fizioloģiju, uz sajūtām, tas ārkārtīgi ietekmē. Un, protams, ir ļoti liela problēma arī šī seksualitāte, jo ļoti bieži tieši tāpat kā sievietei ir savu simbolu, tā arī vīrietim tas rada ārkārtīgi lielu problēmu, diskomfortu, nespēju vispār vairs sadzīvot ar savu jauno es. Neba mūsu dzimuma orgāni nosaka mūsu sievišķību. Mūsu sievišķība nosaka mūsu prāts, mūsu sirds, mūsu dvēseli. Bet kā nepieļaut, ka ģimenē ienāk šis trešais? Krūtsvēzis. Mums visiem patīk krūtis, bet kāpēc mēs tik reti aizdomājamies par to veselību? Izrādās Latvijā saslimstība un mirstība no krūtsvēža ieņem 1. vietu starp visiem ļaundabīgajiem audzējiem sievietēm. Katrs cilvēks ir atbildīgs par savu veselību. Un sieviete jāzina savu ķermeni. Tāpēc viņi jāpārbauda vispirms savu ķermeni paši. Pie spoguļa, guļot, sežot, stāvot, pirms menstruācijām, pēc menstruācijām. Un ja sievietei kaut kas nepatīk savu pienziedzera stāvokli, viņai uzreiz jānāk vai pie ģimenes ārsta vai pie ginekologa. Un tur mēs varam tālāk sūtīt uz mamografiju vai uz sonografiju. Vēža atrašanai ir mamografija neapšaubāmi prevalējošā un galvenā. Mamografijā redzam visu orgānu kopumā, ir labs pārskats. Ļoti ērti, ja nāk uz mamografiju vienā un tai pašā iestādē, vai vismaz apvienībā, kur ir vienota datubāze, kas ir milzīgi svarīgi, lai izmeklējums nepazaudē. Vairāk ultrasonogrāfija precizē kādus labdabīgos veidojumus. Ja tavai mammai, māsai vai omītai ir atklāts krūts vai olnīcu vēzis, tad zini, arī tu esi riska grupā.
Taču neuztraucies. Mūsdienu medicīnas iespējas palīdz noskaidrot, vai arī tu esi pārmantojis šo gēnu mutāciju. Pats galvenais, varbūt, uz ko mēs liekam speciālu uzsvaru, ir olnīca un krūts vēzis, jo tam patiešām ir iespējams ģenētiski pārmantojums formas, un to mums vajadzētu zināt, jo tad ir atsevišķa skrīninga, novērošanas sistēma gan krūšu dziedzeru izmeklējumiem, gan olnīcas izmeklējumiem. Viens no labākajiem mūsdienu preventīviem testiem ir BRCA1, BRCA2 gēnu mutāciju noteikšana. Tas ir tās mutācijas, kas var tikt pārmantotas. Un šeit ir ieteicams tādu testu veikt, ja ģimenes anamnēze, jeb ģimenes slimību vēsturē bija tādi gadījumi, tā kā radiniekiem, tuvākiem radiniekiem. Līdz ar to, ja mutācija ir, nav jāiet diezgan tādu striktu ceļu, kā kaut kādas ķirurgiskas manipulācijas jāveic, ja audzēs vēl nav, bet tomēr vajadzētu sekot savai veselībai līdzi. Dzemdes kakla vēzis. Ja krūtīs mēs vēl varam redzēt, sataustīt kādas izmaiņas, tad vienīgais veids, kā diagnosticēt dzemdes kakla vēzi, ir veikt regulāras ginekoloģiskās izmeklēšanas. Latvijā dzemdes kakla vēzis ir otrs biežāk sastopamais audzējs sievietēm līdz 45 gadu vecumam. Jāsaka, ka dzemdes kakla vēzis ir viena no retajām onkoloģiskām saslimšanām, kuru rašanos var novērst pilnībā. Ir brīnišķīgs zinātnes sasniegums medicīnā. Ir atklāts, ka ir tāds cilvēku papilomas vīrus, kas šo problēmu rada. Ir izveidotas, attīstītas dažādas diagnostikas metodes, kas atļauj ieraudzīt izmaiņas jau priekšvēža stadijā un novērst. Nenoliedzami cilvēku papilomas vīrus ir viena no visizplatītākām seksuāli transmisīvām infekcijām, un tomēr, ka katrs cilvēks, kas ir dzīvojis dzimumdzīvi pie šī vīrusa, ir reiz ticis. Un tas vīrus var izraisīt veselības problēmas ne tikai sievietēm, bet arī vīriešiem. Un pirmais solis, lai sevi pasargātu no šī vīrusa, ir veikt poti pret cilvēku papilomas vīrusu, jeb vakcīnu. Un to rekomendēja veikt pusauģa vecumā no 12 gadiem. Uz doto brīdi Latvijā ir valsts apmaksāta programma, kas ļauj bez maksas šīs vakcīnas veikt meitenēm. Bet jāsaka, ar vien vairāk pasaulē ir tendence, ka šo vakcīnu veic arī zēniem. Šodien, uz 2019. gadu, mēs zinām, ka šīs vakcīnas noteikti ir rekomendējamas un viņām ir ļoti liels iespējas uz profilaksi arī vēlākā vecumā. Un papilomas vīruss izraisa katru 20. audzēju pasaulē. Kādi ir lielākie mīti, kas saistās ar cilvēka papilomas vīrusa vakcīnu? Un kā ir patiesībā? Šīs vakcīnas nesatur vēzi un nesatur pašu vīrusu. Tātad viņas satur tikai nelielu daļiņu, ļoti specifisku vīrusu daļiņu, kas ir domāts, lai parādītu imūnai sistēmai, kāds izskatīsies šis ienaidnieks tad, kad mēs ar viņu satiksimies. Un vakcīna nav spējīga ierosināt saslimšanu. Diemžēl lielākajai daļai Latvijas sieviešu nav veikta vakcinācija pret cilvēka papilomas vīrusu. Tāpēc vismaz reizi gadā, pat ja tev nav sūdzību, apmeklē savu ginekologu. Paiet gadi no tā brīža, kad jauna sieviete ir sastapusies ar cilvēku papilomas vīrusu, līdz tam brīdim, kad sāk mainīties dzemdes kakla šūnas. Lūk, un tas ir tieši tas laiks, kad būtu jāiet pie ginekologa un profilaktiski bez sūdzībām jāveic šī dzemdes kakla citoloģiskā analīze, jo mēs varam laicīgi noķert šo situāciju, kad šūna sāk mainīties, bet tā vēl nav slikta. Un tas ir tas brīdis, kad mēs varam palīdzēt pacientam, kad mēs varam ārstēt, mēs varam precīzi diagnosticēt. Vai zināji, ka arī Latvijā paralēli valsts apmaksātajam skrīningam ir iespēja noteikt to, vai esi inficējies ar cilvēka papilomas vīrusu? Vecuma grupā pēc 30 gadiem arvien vairāk pētījumu rāda, ka ir mērķiecīgi noteikt šo vīrusu klātbūtni, tāpēc, ka tā ir analīze, kas nav atkarīga no cilvēciskā faktora. Tā ir precīzāka. Ja šī vīrusa tiek konstatēta, tas nebūtu nenozīmē, ka tur šīs priekšvēža izmaiņas ir, taču
Tas ir solis pretīm tam, lai to diagnozi konkretizētu, veicot koloskopisko izmeklējumu. Mēs ļoti ceram, ka ar laiku valsts programmā tiek iekļautas arī primāri šī vīrusa analīze, un pēc tam tas atļauj to testēšanu biežumu attālināt pa 5 gadiem, respektīvi reizi 5 gados nosaka šī vīrusa klātbūtni dzemdes kakla autos. Vīrusa noteikšanas tests ir kā triāža šķirošana. Labos pa labi, un kreisos mēs uzmanīsim biežāk, lai skatītos, kas notiek ar vīrusu. Ir arī tests, ko mēs piedāvājam. Tas ir tests, kas nosaka, ka vīrus ir sācis savu onkodarbību. Tā kā viņš jau sāk mainīt tas šūnas, ka šūnas var pārvesties par pirms vēža stāvokļa šūnas. Tā kā vēl ir iespējams kaut ko labot, sekojot līdzi situācijai. Prostatas vēzis. Sievietes bieži vien ir ļoti apzinīgas, bet kā ir ar vīriešiem? Tētis, brālis, opis un tu pats, kad pēdējo reizi pārbaudījies? Izrādās tieši prostatas vēzis ir viens no izplatītākajiem audzējiem vīriešiem. Pirmkārt, man liekas, tas ir tā vīriešu filozofija, kad man jau viss ir ok, man viss ir labi, man jau viss ir kārtībā, un tā, kad vīrietis neraud un tā tālāk, tā būtu tā kā viena lieta, un no 100 vīriešiem 5 ir bijuši pie urologa, bet runā 95, ka viņi ir bijuši un ka viņiem ir hipotēzes, kas tur varētu būt. Kaut gan tas, kas ir jādara pirmais, ir vienkārši jāaiziet uz laboratoriju un jānodod asinis. Jo man arī viens no vēstījumiem bikses paliek kājās pirmajā reizē. Prostatas vēzis nav slimība, no ko jāmir 21. gadsimtā. PSA tests ir vienkārša, bet ļoti nozīmīga asins analīze, par kuru būtu jāatceras ikvienam vīrietim. Jo, ja ir paaugstināts PSA rezultāts, tas var liecināt par dažādām izmaiņām prostatā, sākot varbūt ar vienkāršu iekaisumu un beidzot arī ar pavisam nopietnu onkoloģisku saslimšanu. Līdz ar to pēc rezultātu iegūšanas, it sevišķi, ja PSA rezultāts sākotnēji ir izmainīts, būtu jākonsultējas ar savu ārstu, lai lemtu par tālāko veselības aprūpi. Prostatai, kā organam, tā vienkāršot varētu būt divas saslimšanas labdabīgas audzējs, tā saucama hiperplāzija, adenoma, kas var izraisīt visādas sūdzības, un tas ļaundabīgs audzējs, kas pats par sevi līdz zināmai stadijai nekādu sūdzību neizraisa. Ja? Un tāpēc ir rekomendēts un ir pareizi nākt uz profilaktisko pārbaudi un apskati pie urologa sākot ar 50 gadu vecuma, ja asins radiniekiem nebija prostatas vēzis, vai ja bija, tad no 45 gadiem. Un tā pamata profilakse runa par prostatas vēzi ir tas asins analīze PSA. Vēža ārstēšana. Vēzis. Bailes, neizpratne, šoks. Tomēr mūsdienās vēzis tiek uzskatīts par hronisku saslimšanu, ar kuru iespējams dzīvot. Tajā agrīnajā etapā nekādi īpaši sarežģījumi nav no ārstēšanas viedokļa. Ir zināma diezgan skaidra taktika, kāda katram audzējam, kā tas tiek ārstēts, kāda ir profilakse, kāda ir novērošana. Kad man prasīja, kā man iet, es atbildēju normāli, kā jau mēs Latvijā sakām normāli, bet, protams, pēc izskata jau var redzēt, ka cilvēkam ir ķīmijterapija. Tas ir drausmīgi, teikšu godīgi, drausmīgi. Tas ir dienas, ka tu vispār nevari piecelties no gultas. Un tad tu sev motivē ar to, ka ir kaut vai līdz veikalam jāpieceļās un jāaiziet. Viegli nav, teikšu godīgi, nav viegli. Un ilgi nebija viegli. Jo tās ķīmijterapijas ir tā, kad kā jau daudzi zina, kad ir tās sliktās dušas, sāp kauli, ka tu nevari piecelties no gultas. Ja runāju vairāk par pēcoperācijas laiku, tad būtībā, teiksim, emocionālais stāvoklis bija, vispār personīgi man viņš bija, teiksim, ļoti labs, jo man doktori ieteica radikālo metodi, kad izgrieza visu ārā un, teiksim, lai nebūtu, teiksim, ne ķīmijterapijas, ne kādas cits tādas terapijas. Vienīgais tas, ka fiziskais stāvoklis bija pa 50% nokrities, bet pēc 3 mēnešiem es jau sāku apmeklēt trenažieru zāli vieglā režīmā. Tagad martā esmu atsācis skošu spēlēt pēc 7 mēnešu pēc operācijas.
Pateicoties pētījumiem un zinātniskiem atklājumiem, pēdējos gados jaunas vēsmas ienākušas arī onkoloģisko slimību ārstniecībā. To pēc iespējas ātrāk atklāt, attiecīgi piedāvāt mūsdienīgu ārstēšanu, kur šajā jomā varētu palīdzēt arī šie individualizētie audzēju testi, kuros tiek noteiktas daudzas gēnu mutācijas, kas varētu būt, teiksim, noderīgas jau tālākās terapijas izvēlē. Un mūsdienās pēdējās 10 gadus laikā notiek ļoti straujas attīstības tieši šajā jomā, kur tiek veikti dažādi gan šie gēnu mutāciju izmaiņu noteikšanas pašā audzējā, gan pēc tam sekots līdzi jau ar asins analīžu, ar dažādu citu bioloģisko šķidrumu izmeklēšanas palīdzību, kā tas notiek konkrētam pacientam jau laika, teiksim, noteiktā intervālā. Pa šiem gadiem šī ģenētiskā testēšana jau kļuvusi par daļēji ikdienas praksi. Mēs saņemam šo ģenētiskās testēšanas rezultātus, un tad mēs varam atklāt kaut kādas papildus ģenētiskas izmaiņas, kuras autori, kas šo testēšanu izdara, arī pieraksta, kāda varētu būt ieteicamā terapija. Jā, mūsdienu diagnostiskas iespējas dod iespēju personalizēti pielāgot terapiju atkarībā no tā, kāda mutācija ir tajā audzējā. Un noteiktas zāles darbojas uz noteiktam molekulam, kas pasargā šūnu no liekas dalīšanās. Efektīvāku un inovatīvāku tehnoloģiju ieviešana vēža ārstēšanā uzlabo pacientu dzīves ilgumu un kvalitāti. Nereti iedzīvotāji meklē palīdzību ārzemēs, bet jāsaka, vienmēr būs kādas tehnoloģijas, kuras varbūt pie mums vēl nebūs ieviestas, bet attiecībā uz šo robotizēto radioķirurģiju tā šobrīd ir pieejama Latvijā ar jaunu modernu iekārtu. Tiesa gan valsts finansējums šobrīd robotizētai radioķirurģijai prostatas audzējiem nav pieejams. Stereotaksiskā radioķirurģija pēc būtības ir precīza staru terapijas metode, kuras gadījumā netiek veikti kādi iegriezumi. Pacientam gluži vienkārši spēcīgs ionizējušais starojums tiek pievadīts no daudziem dažādiem punktiem, koncentrējoties attiecīgi audzējā un viņu iznīcinot bez šādu atsevišķu iegriezumiem. Absolūti netiek traucēta tava normālā dzīve, jo to vienu nedēļu, kuras laikā notiek ārstēšanās, tas nozīmē 5 dienas pagulēt komplektā ar jauku, mīlīgu, baltā krāsā nokrāsotu robotu un jāpaskatās bildīts uz griestiem. Blakus parādības faktiski, manā gadījumā nebija vispār nekādas. Minimāls neērtības, teiksim, tur rodās, bet principā es teiktu, ka absolūti nekas netiek traucēts. Prostatas audzējs ar radioķirurģiju tiek ārstēts jau vairāk kā 10 gadus. Un tā ir samērā solīda tāda zinātniskā pieredze ir uzkrāta visā pasaulē, un tas dod pamatu secināt, ka faktiski šī metode ir līdzīga ķirurģiskās ārstēšanas rezultātiem. Tomēr par spīti veiktajai ārstēšanai un tam, ka sākotnējais audzējs ir izoperēts, iespējams lokāli apstarots un saņemt arī ķīmijterapija, slimība var atgriezties, parādoties kā recidīvs vai metastāzes. Ja šī slimība ir atgriezusies un izveidojusi šās metastāzes vai lokāli parādījies atkal jauns veidojums, tad atkal jāsaka, ka mums ir ārstēšanas iespējas, bet tur šīs ārstēšanas iespējas ir Latvijā zināmā mērā ierobežotas. Ar klīniskiem pētījumiem ir pierādīts, ka, ja pacientam pēc sākotnēji veiktās ārstēšanas sākotnējais audzējs ir veiksmīgi izārstēts, bet kaut kur parādās atsevišķas metastāzes, tad tiešām ir efektīvi iedarboties gan ar ķīmijterapiju, ar sistēmisko terapiju, gan ar lokālām metodēm, tā skaitā ar radioķirurģiju, un tas nodrošina ne tikai pacienta dzīves kvalitātes uzlabojumu, kaut kādas sūdzības attālina, bet arī būtiski uzlabo, faktiski 2 reizes uzlabo pacienta dzīvildzi. Dzīvesveids. Protams, pamata lietas par veselīgu dzīvesveidu, sabalansētu uzturu mēs katrs zinām. Taču vai tiešām ievērojam? Atceries, gan prevencijas, gan ārstēšanās laikā ļoti liela nozīme ir tieši dzīvesveidam.
Pēc būtības, ja mēs skatāmies uz tiem biežākiem audzējiem, kas ir tipiski rietumu sabiedrībai, tas ir gan krūts vēzis, gan prostatas vēzis, gan ēsnās un taisnās zarnas vēzis, varbūt daļēji ir aizkuļu dziedzera. Tie ir lielā mērā gan tā saslimstība samazināma, ievērojot dažus elementārus tos pamatprincipus. Tas ir pirmkārt sekot līdz savam svaram, otrkārt pietiekami daudz nodarboties ar fiziskām aktivitātēm, treškārt pareizi ēst, skatīties, ko ēd, cik daudz, kādas kvalitātes šie ēdieni ir, un ceturtkārt droši vien izvairīties no visām pārmērībām, kas saistītas ir gan ar smēķēšanu, gan ar alkohola lietošanu. Tā kā ievērojot šos 4 principus, faktiski ir iespējams samazināt saslimstību līdz pat 30–40%. Citviet tiek lēsts, ka vienu no 10 vēžiem varētu arī novērst, respektīvi tas neattīstītos, ja cilvēks ēstu pareizi. Principā uzturs ir gan profilakse, gan ārstēšanas terapijas sastāvdaļa, bet kopumā vērtējot, jebkuras slimības iznākums ir atkarīgs no tā, cik daudz pacients ēdīs, ko viņš ēdīs un kāds ir viņa tas barojuma stāvoklis, uzturas stāvoklis. Un tā uztura problēma ir tāda ļoti kompleksa lieta, daudzšķautņaina. Un tas neapstājas tikai pie tā, ka cilvēks uzņem pārāk daudz enerģiju. Tur ir vēl ļoti daudz dažādi citi faktori. Piemēram, kāda ir ēdienu kvalitāte, cik daudzveidīgs ir uzturs. Un gal galā, cik ļoti tas atbilst arī konkrētiem cilvēkam pie viņa fiziskās aktivitātes, pie viņa vecuma, pie viņa saslimšanas, pie viņa dzīvesveida gal galā. Un, līdz ar to šai pacientu grupai ir īpaši iesakāms sekot līdz tam, lai uzturs ir pilnvērtīgs un lai tiešām tā enerģētiskā vērtība un tās uzturvielas tiktu nodrošināts pietiekamā daudzumā. Tu neesi viens. Bailes no vēža ir saistītas ar bailēm nomirt. Vajag ticēt un paļauties, ka būs labi, vienlaikus esot līdzestīgiem un uzņemoties atbildību par lietām, kas atkarīgas no mums pašiem. Spēku meklējot līdzcilvēkos un nereti atbalstu saņemot tur, kur diagnoze vēzis jau iepazīta. Sapratu to, ka man ir jāiemīl sevi tādu, kāda es esmu. Un tas ir tas, kad es pieteicos to fotosesiju, es sev redzēju no malas, un es sev pasniedzu, un es sevi iemīlēju. Ir ļoti daudz emocijas, kas saistās ar šo diagnozi. Bailes, izmisums, dusmas, satraukums, arī ar to ķīmijterapiju, protams, tām blaknēm, kad noiet mati. Visas biedrības, kas saistītas ar onkoloģiju, viņas ir ar lielu misiju. Viņas ir tik pozitīvas, tik interesantas. Un mūsu lielais mērķis būtu strādāt ar cēloņiem, kāpēc tie vīrieši ir daudz saslimuši, kāpēc tie rādītāji ir tik augsti, un tā kā mainīt visu jau saknē. Līdz šim rozā vilciens vairāk ir fokusējies tieši uz krūts vēža pacientiem, lai mazinātu tās bailes un aizspriedumu par šo tēmu, par šo diagnozi, lai sievietes ietu pārbaudīties, lai sievietes pašas pārbaudītu savas krūtis. Un mūsu biedrības tieši tas galvenais uzdevums ir runāt ne tikai ar pacientiem, kuri ir iet cauri slimībai vai ir izgājuši cauri slimībai, bet arī ar tuviniekiem, jo, kā mēs zinām, tuvinieki ļoti bieži tiek vēl vairāk traumēti, tīri emocionāli, skatoties, ka nevar palīdzēt savam tuvam cilvēkam, kuram tai brīdī ir iespējams nepieciešams šī palīdzība, bet viņš vienkārši nezina, kā to izdarīt. Dzīvība ir vērtība, ko nav iespējams nosvērt, izmērīt vai aprēķināt pēc kādas konkrētas formulas. Mēs nevaram izvairīties no bailēm, bet mums jāmācās nepadoties to varai. Katram cilvēkam ir jāmeklē tā viņa veids, kā tikt pie tā sirds miera un uzticēties ārstam, ka attiecībā par vēža ārstēšanu pat ārsts darīs visu labāko, kas ir iespējams, un pašam tomēr pūlēties sadzīvot ar esošo situāciju, cik vien labi iespējams. Bieži vien patiesībā cilvēki par pozitīvo risinājumu nemaz nezina. Viņi par to nedzird. Viņi dzird to slikto, negatīvo. Tā ir vienkārši viena no slimībām, ar kuru nomirt var arī no iesnām. Ja tu neko nedara lietas labā. Es saprotu, ka mēs vīrieši esam slinki.
mēs esam slinki un savā ziņā bezatbildīgi. Es tāds pats biju. Es arī biju savā ziņā bezatbildīgs pret savu veselību, jo es gāju pārbaudīties nekā, jo it kā veselība bija kā zirgam un es nepievērstu tam visam uzmanību. Bet tad pēc operācijas mainījās domāšana un es vairāk tagad nodarbojos arī, teiksim, ar vīriešu informēšanu par šo lietu. Esmu mainījusies tādā ziņā, ka es vairs necepos un nevēros par sīkumiem. Es tagad daudz vairāk novērtēju laiku, kuru es pavadu kopā ar saviem tuviniekiem, ar draugiem, jo tas ir tas svarīgākais, jo to laiku mēs nekad nevaram atpakaļ dabūt. Jā, domāšana mainās, tas ir viennozīmīgi. Tas ir skaidrs. Ļoti mainās domāšana. Tu vairāk skaties nākotnē tālāk. Jo tu zini, ka tu gribi dzīvot un daudz ko redzēt un piedzīvot. Mēs nezinām, kas ar mums notiks šodien, rīt, parīt. Mums pieder mirklis, šeit un tagad. Rūpēsimies par savu veselību ikdienas un regulāri veiksim pārbaudes.